Vēsturisku pārmaiņu sākums sabiedriskajos medijos. Tā jauno pieeju mazākumu tautību sasniegšanai dēvē Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome jeb SEPLP, kura šodien Saeimas mediju politikas apakškomisijas deputātiem prezentēja koncepciju, kas paredz proporcionālu pieeju mazākumu tautību valodu pielietojumā sabiedriskajos medijos. Kā tas izpaudīsies praktiski, būs jāizlemj topošā apvienotā sabiedriskā medija valdei. Šādi jautājumi, kas paredz konceptuālu pieeju kādas auditorijas grupas uzrunāšanai, ka tā ir jāizstrādā pašiem medijiem kā mediju profesionāļiem. Man šķiet, tas ir ļoti svarīgi šajā laikā pateikt, lai šis nebūtu kaut kāds tāds politiķu uzspiests konkrēts praktisks risinājums. Šīs lietas ir jārisina profesionāļiem. Pats būtiskākais no SEPLP izstrādātās pieejas mērķiem – nodrošināt, ka visa Latvijas sabiedrība atrodas vienā informatīvajā telpā. Lēmums paredz arī mainīt Ruseles M zīmolu, un tas jādara Latvijas televīzijai. Nozīmīgas pārmaiņas skaršot arī Latvijas Radio 4. Taču kādas tās būs, lēmumi būs mediju profesionāļu ziņā. Kā prioritāte noteikti Latgala kā valsts ārējai drošībai īpašs reģions. Tiek saglabāti saziņas veidi vai formāti, kā var arī ar cilvēkiem ikdienā par viņu ikdienas jautājumiem sazināties, kas ir īpaši svarīgi krīžu gadījumos. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome norāda, ka ar šādu pieeju tiek pildīts arī Nacionālās drošības koncepcijas mērķis. Mediju politikas apakškomisijas vadītājs pauž gandarījumu, ka padome norādījusi veidu, kā sasniegt nospraustu. Šodien tikai redzēju šos būtiskos priekšlikumus, kas runā gan par mazākumu tautību uzrunāšanu latviešu valodā, gan šajos pašos kanālos latviešu valodas mācīšanu. Es esmu daļai apmierinās tādēļ, ka mēs beidzot šī SEPLP piedāvātajā redzējumā mēs beidzot neslēpjamies vairs aiz vārdu mazākumu tautības un neturpinām rusifikāciju, kāda tā ir bijusi visu padomu laiku. SEPLP priekšsēdētājs gan arī uzsver, ka iecerētie darbi ir jāveic, lai nepazaudētu to auditoriju, kas sabiedriskajiem medijiem jau ir. Un jaunākais pētījums parāda, ka sabiedriskos medijus tikai krievu valodā patērē 155 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Zandozo Baloda Māris Justs, Latvijas televīzija.